Nu, tad par tiem dūšīgajiem, žiperīgajiem, kas mums ir pilna Latvija, kam jāsakop dārzi, kas vēl var aizbraukt uz Siguldu šoruden un kaut ko jaunu nopirkt, lai gan visur mums ir audzētavs un ir jau ko sevi iepriecināt. Bet izdomājiet, ko jums vajag un ko jums nevajag. Nedariet neko lieku. Nevajag, lai jūsu bērni ir vergi jūsu dārzā, ja viņi grib, lai viņi veido savu dārzu. Mums pietiek ar savējo un neko nevajag pārspīlēt. Bet ieteiktu jāņogas, ērkšķogas, zelta jāņoga, vitamīnu deva upenis. Nu, kas jau man klausījies, zin, pagājušajā gadā dabūju diabēti, bet man ir tas vecuma diabēts. Un varu pateikt, vietējās ogas un pat mans vīnogs, kas aug manā dārzā, man cukuru nepaceļ nemaz. Tikko man uzdāvina vīnoga no veikala no ārzemēm, tūlīt cukurs iet augšā. Tātad mums vajag to, kas aug šeit. Mēs jau esam, ko tik mēs neesam izēduši. Nu, kas tas par apelsīnu, kas nepūst, ko? Kas tur nav virsū? Nu, labi, kāds teiks bieza mīza. Nu, labi, labi. Bet ne jau mīz vien to aizsargā. Vai vajag viss? Bioloģiski audzēti. Dienvidu zemēs tos kukaiņus un kaitēkus bez ķīmijas, nu galīgi nevar tur nekas bioloģisks nevar sanākt. Mums jau arī. Bez tā kālīja mēslojuma rudenī, nu nekas nevar izaugt it sevišķi pēc tik karsts vasaras kā šī. Jo tā bija daudz augiem grūti. Jo tādā karstumā to neuzņem. Tur jau nevajag daudz, nekad nevajag neko pārspīlēt. Kā man vecāks kundze saka, nu jā, nu ņem no kaimiņa tos sūdus. Nu jā, bet tur jau ir tie nitrāti, ne jau tai kālijā un superfosfātā. Un tās zināšanas ir vajadzīgas. Varbūt jums kāds agronoms vēl pazīstams, aprunājieties un galā to var izlasīt internetā. Un dārzkopības žurnālos arī. Šodien krāmēja tādas vecas, krievalodā. Jo tie ir lētāki. Nu, papīri pat var plīt iekurt, bet nekurināšu vērtīgas lietas. Un tur paši cilvēki dalās savā pieredzē. Mums nevajag to pieredzi no Eiropas, mums tiešām viss ir savādāk, bet tik un tā nevar dzīvot kā 60 gadus atpakaļ ar to teicienu mana mamma darītā. Nu, nevar šodien. Nu, nesenāk. Arī tas pats baltais dzidrais vairs nav tāds, kāds bija kādreiz, jo diez vai viņam gribēsies te augt. Mums ir augsta gruntsūdeņa un ir vēzis, un tad nemociet to veco ābeli, zāģējiet nost, iestādiet to punduri. Mūsu mūžam pieteks. Jaunie, lai stādi savējos. Un tad atkal viss attīstās un mīt uz priekšu, un atkal kaut kas jauns parādās. Nevajag. Vecs ir vecs. Mēs arī uz vecumu paliekam stīvāki, līkāki. Nu, tie koki jau arī. Un tāpat nevajag raudāt par tiem kokiem, kur jāzāģē. Katram kociņam ir maksimālais mūžs. Tātad neveriet mat vaļā, ja jums nav zināšanas. Esiet tik laipi. Jo tas vītols, kam ir resnas stumbrs, nu viņš tūliņ nokritīs. Nu labi, ka viņš neuzskrīt kādam uz galvas vai mašīnas, un kāds neaiziet bojā. Labāk jau to notvīrīt laicīgi. Par visu ir jārūpējās. Un mums ir vēl viena nelēma, mums ir žēl tos kociņus apgriezt, arī tās ābelītes un tos krūmiņus. Bet mums taču ar gribas pie friziera. Nu, tiem kociņiem grūmiņiem arī vajag friziera. Mēs pēc friziera, mēs nu pat biju jūtos noti labi. Tāds saka smuki. Paldies, Aivī. Tā sauc man friziera. Viņa man griez matas arī 20 gadus atpakaļ, kad man ar manu galvu notika dīvainas lietas. Man sāk augt mati. Nu kā zobu birste. Sāk nieziet galgalām un aug uz augšu kā antenas un stāv gaisā. Pielklāt nākošā birste. Tātad vēl ciešāk saikne ar kosmosu. Tad, ja mēs ticam un uzticamies un, protam, lūgt,
tad mums visiem šī saikne ar augšu. To es jums novēlu iemācīties. Ticēt arī sev, savai intuīcijai, arī dārzā tas līdz, bet mešpikojot no citiem. Iedomājieties, ka jūs kaut ko vēlaties, un jums dārzā, ja otrā gadā tas vairs negrib augt, tad trešo reizi vairs nepērciet. Netērējiet veltīgi naudiņu, nekrenķējiet sevi, nebūs iemesli dusmoties, meklējiet kaut ko citu. Bet visiem gribas, lai runā gan ar sunīti, gan ar kaķīti, gan ar kociņu, gan ar krūmiņu. Un tad paslavējiet. Man šogad ir ļoti labi vīnu un graži. Nu, paslavējiet. Augu. Bet man bija viens gads, kur dārzā viesojās tāds puišēls. Es zinu, kurš. Jā, un pēc tam bija liela bļaušana. Viņam kaut kā caurēji piemetās no tām manām okām. Laikam bija pārēdies. Nu, otrreiz viņš nenāca. No katram jau katram piemērots ir tas, kas ir viņam. Ja mēs to dodam ar prieku un mīlestību, bet ja kāds zog, tad viņam tas svētība nekad nenesīs un veselību arī ne. Lai gan bija laiki, ka teica, ka zakta puķa labāk auga. Meli. Palūkt vajag. Vai nevajag gribēt to, kas ir otram? Nu, šajos laikos jau tādi maz nevar. Tas viss tas skaistākais nav domāts, lai ar ko dalītos, jo tas neaug un nevairojas. Tas ir kaut kas skaists, un tad cilvēki kliedz, cik dārgs ir peonijas. Bet izaudziniet paši kaut ko. Un tad jūs redzēsiet, cik tas laiku, mīlestību, uzmanību un arī naudību prasa. Tad, kas mums ir jāmācās? Cienīt otru cilvēku darbu. Vēl neprotam. Bet būs jāiemācās. Un es zinu, ka jūs to lielākā daļa arī mācaties un vēl mācīsieties. Būt pateicīgiem par to, kas jums ir, un par šo vietu, kur mēs dzīvojam. Un es esmu pateicīga, kad piedzimu Latvijā, dzīvoju Latvijā, un man ir tauta, ar kuru es lepojos. Paldies!